Aizvadītajās vairākās nedēļās mēs esam diezgan cītīgi veltījuši uzmanību tādiem augstākiem, ja tā drīkst sacīt, teoloģiskiem tematiem. Esam mēģinājuši aptvert mazlietiņu, ko nozīmē tas Jēzus ciešanas stāsts, kas ir visu evaņģēliju pamatā. Un pēdējās pāris reizēs mēs runājām jau kaut ko, domājot par vasaras svētkiem un par svētā gara klātbūtni mūsu dzīvē. Un tāpēc šovakar es gribētu tā mazlietiņu pakāpt pāris stāvus atkal zemāk, ja tā drīkst teikt. Un tuvojoties nu jau meditācijas vakaru šīs sezonas tādam noslēgumam, kā jūs zināt, vasaras laikā, jūnijā, jūlijā, augustā, meditācijas vakaru pirmdienās nenotiek. Tuvojoties šim noslēgumam, es vēlos šīs dažas reizes, kas mums ir atlikušas, veltīt tādiem, nu, ja tā var sacīt, konkrētākiem, manuprāt, vai praktiskākiem jautājumiem, kas saistās tieši ar šo meditācijas praksi. Nu, tā, ja tā drīkst sacīt, mazlietiņ mūs sagatavojot šim vasaras periodam un vēlreiz mūs mudinot pārdomāt, kas tad ir tas ceļš, kuru mēs ejam. Un tāpēc šovakar es gribu parunāt par tādu, manuprāt, katram meditētājam labi zināmu lietu, proti meditācija un mūsu sakāves, mūsu neveiksmes. Gan meditācijas ceļā, gan varbūt kādās citās dzīves jomās mēs tūlīt par to runāsim. Proti, mēs visi esam dzirdējuši, tad, kad mums ir stāstīts vai mēs esam lasījuši par meditāciju, ka meditācija ir paradoksāla lieta. No vienas puses viņu ir ļoti vienkārši aprakstīt. Ja mēs gribam uzrakstīt, ko nozīmē meditēt, tas ir viena rindkopa. Ļoti vienkārši aprakstāma lieta, bet tas, ka viņa ir vienkārši aprakstāma un, zināmā mērā, arī vienkārši praktizējama, nenozīmē, ka viņa ir viegla. Par meditāciju ir viegli runāt, bet to ir diezgan grūti darīt. Un grūti vairāku iemeslu dēļ. Ne tikai tā iemesla dēļ, ka mums ir grūti sevi disciplinēt un pieturēties pie tā ceļa, kuru mēs esam izvēlējušies iet, Es domāju, to mēs arī visi ļoti labi zinām, ka sākumā viss ir samērā vienkārši, bet tad, kad tev ir nepieciešams nu, tā sevi ilgākā laika posmā piespiest uz zināmu regularitāti un zināmu kārtību un disciplīnu, tas nebūtu nav vienkārši. Tas ir sakāms gan par to, kas notiek katrā konkrētajā meditācijas brīdī, gan arī par to, kas notiek no reizes uz reizi. Tas, starp citu, ir viens no ļoti būtiskiem atklājumiem, ja tā drīkst sacīt, ko katrs cilvēks, kas iet šo ceļu, pie sevis tādā skaudrā veidā, manuprāt, piedzīvo. Proti, ka mēs sākam ar tādu labu apņemšanos, vai ne? Kaut vai šīs 20 minūtes vai pusstundu mēs būsim šeit un tagad klātesoši, bet mums tas neizdodas. Ir ļoti daudz visādu traucējumu, mūsu galva ir pilna ar visādiem iemesliem un sajūtām un domām, kas mums sāk skaidrot, ka nav nepieciešams darīt to, ko mēs darām, un mēs varam kaut kādu iemeslu dēļ to pārtraukt un tālāk vairs nedarīt. Tas ir daļa no šī procesa. Bet es uzskatu, ka meditēt ir grūti ne tikai šajā disciplinēšanas nozīmē, Bet lielākās grūtības pat nesaistās tik daudz ar to, bet lielākās grūtības, manuprāt, ir saistītas ar to, ka meditācija, kā jebkura, starp citu, garīgā prakse, atkal un atkal riskē tikt inficēta, ja tā drīkst teikt, ar mūsu egoisma vīrusu, mūsu egoisma klātbūtni. Un tas nav tikai ar meditāciju. Tas ir ar jebkuru lietu, ko jūs darat vai nedarat. Tiklīdz mēs kaut kam pievēršam savu uzmanību, mūsu lielais risks ir, ka mēs sev pašiem grūti saprotamos veidos padaram to par vienu veidu, kā savu egoismu stiprināt, nostiprināt un veiksmīgi paturēt. Tu vari nākt uz dievkalpojumiem, un tas var būt veids, kā tu apliecini pats sevi. Tu vari lūgt Dievu ar vārdiem, skaitīt garas, priekšā rakstītas lūkšanas, un tas var būt veids, kā sevi paaugstināt. Un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Atkal tāda neliela atkāpe. Tas, starp citu, bija galvenais reformācijas laika jautājums un novērojums.
ka īstenībā cilvēks nemaz nespēja tā pa īstam kaut ko labu darīt, jo visi viņa tā sauktie labie darbi un visas viņa garīgās prakses tik bieži tiek papildinātas, ja tā drīkst teikt, ar visāda veida sautīgām interesēm un sautīgiem motīviem. Es ziedoju baznīcai, bet es tādā veidā cenšos panākt noteiktus mērķus. Es kalpoju nabagiem un trūkumcietējiem, bet faktiski tas ir veids, kā es mēģinu nopelnīt savā izpratnē mūžīgo dzīvību. Un tam līdzīgi, un tam līdzīgi. Starp citu, kāds no Lutera laika biedriem par to tā arī rakstīja. Viņš sacīja, ziniet, velnam, nu, tā laika izteiksmē, velnam nemaz nevajag, lai mūs apsūdzētu, viņam nevajag mūsu grēkus. Viņš saka, velns varētu mierīgi mums tur beigās sacīt tā, nu, tavi grēki ir tavi grēki, par to tas ir visiem skaidrs, vai ne? Viņš saka, bet iedod man, pasak man vienu lietu, ko tu savā dzīvē esi labu izdarījis. Nu tā, kur tev prieks ir, vai ne? Kur tu saki, nu tā ir laba lieta. Nu grēki ir grēki, bet nu tā labā lieta. Nu iedod man to vienu lietu. Viņš saka, un es ar šo lietu uzrakstīšu tev apsūdzības rakstu. Jo, padomājiet par to, es nezinu, vai jums nāk prātā kaut kas, ko jūs esat ļoti labi izdarījuši, jā, teiksim, šajā pasaulē. Un, nu, pašķitināsim to, vai pašķitiniet paši, nu, vai tad tiešām tur tas viss ir bijis tik ļoti nesautīgi un tikai tāpēc, ka jūs mīlat Dievu un mīlat cilvēku sev līdzās, jā. Mēs inficējam visas lietas ar to, ka mēs tās pakļaujam saviem egoistiskajiem motīviem, Un mēs nemanām to izmantojam nevis, lai patiešām mainītos un ietu kādu jaunu ceļu, bet kaut kā mēs to ieslēdzam savā līdšanējā domāšanā. Un tas ir, kas ir tas grūtākais, manuprāt. Jautājums, kāpēc mēs meditējam vai kāpēc mēs lūdzam? Ko mēs ceram tādā veidā panākt? Un mēs, protams, visi esam dzirdējuši par meditācijas pozitīvajiem rezultātiem. Mēs varam panākt mieru, iekšēji sevi sakārtot, mēs vēlamies varbūt pilnveidot savas attiecības ar Dievu, mēs gribam ieskatīties savas esības dziļumos, ko tik visu mēs labu neesam dzirdējuši. Meditācijai ir daudz pozitīvi rezultāti. Nu, lūk, un tieši tad, kad mēs to dzirdam un mēs to daram, mēs vienkārši aicinu jūs šajā vakarā pārbaudīt pašiem sevi. Mūsos nemitīgi pastāv risks, ka mēs veidojam kādas apzinātas vai pusapzinātas vai pat pilnīgi neapzinātas gaidas, kur mēs klusībā ceram uz šiem rezultātiem, mēs tos meklējam, mēs tos sagaidam un kādreiz nesagaidam. Un tas ir tas brīdis, kad ir runa par mūsu sakāvēm. Proti, mēs esam gājuši šo ceļu un pēkšņi mēs ļoti skaudrā veidā nokrītam kārtējo reizi tur, kur mēs esam bijuši. Mums pārņem atkal vecās emocijas, nesavaldītās dusmas. Kādā vakarā mēs pamostamies, vai pareizāk sakot, taisamies iet gulēt un mēs saprotam, ka mūsos ir vecais nemiers, mūsos ir ilgstošs sausums, nekas nenotiek. Kādā brīdī mēs pazaudējam rūpīgi izstrādāto disciplīnu un pēkšņi konstatējam, ka atkal neesam darījuši to, ko bijām apņēmušies. Katram tas ir kaut kas savs. Bet es būtu ļoti pārsteigts, ja jūs man teikt, ka kopš jūs sākat meditēt, jūs nepazīstat vairs sakāpes mirkļus. Jūs vairs nezināt, kā tas ir būt tur, kur mēs esam bijuši un būt tādiem, kādi mēs esam bijuši. Un es gribu, lai mēs aizdomājamies, ko tas nozīmē. Jo, redziet, ir daudzi cilvēki, kuri slepenībā nesā tādu sajūtu, ka ja es tik ilgi jau eju šo ceļu, nu ilgi, kas nu kuram ir ilgi, protams, vai ne, bet nu tomēr, es jau kaut kādu tur laiciņu eju šo ceļu. Nu vai tad tam nevajadzēja būt citādi? Nu kā es varēju atkal tā tik vienkārši sadusmoties, atkal tik kaut kā man dziļi tur aizskāra tas cilvēks, Nu, es taču vai ne, eju šo garīgo praksi, vajadzētu būt citādi. Un, ja jūs paši tā nedomājat, jums vienmēr būs līdzās kāds, kurš teiks, ka tam tā ir jābūt. Viņš teiks, nu, ko tad tu?
Tu taču meditē, vai ne? Tu taču tur ej uz tiem vakariem, brauz uz to baznīcu. Nu, kā tad tagad tu tā uzvedies? Vai tad tas ir normāli? Vai tad tā drīkst būt? Vai tad nevajadzētu būt citā? Un es gribu vēst jūs uzmanību, draugi, ka tas ir mirklis, kad šādā veidā darbojas šis mūsu mazais panākumu un sasniegumu demoniņš, kurš, protams, ir dzirdējis. Formāli ļoti dzirdējis to, ka mēs esam tie, kas mēs esam. Un meditācija ir ceļš, kurā nevis mēs laužam sevi, bet mēs pieņemam sevi. Un jebkuras tādas dziļas pārmaiņas notiek tieši ar to, ka mēs pieņemam sevi tādus, kādu mēs esam. Bet kaut arī mēs esam to dzirdējuši. Mums tik ļoti gribas būt taču citādiem, būt taču maķenīt stabilākiem un pilnvērtīgākiem. Redzēt sava ceļa, sava darba, ja tā drīkst sacīt, augļus. Un redziet, es negribu jūsu motivāciju nokaut. Es gribu sacīt, ka visi tie, kuri runā par meditācijas pozitīviem rezultātiem, runā lielu taisnību. Bet šeit ir tās lielās lamatas, viena no lielākajām grūtībām. Proti, ka viens ir sevi disciplinēt. Dažkārt cilvēki nespēja sevi disciplinēt, un viņi pamet visu lietu, viņi saka, man tas nav priekš manis, es nespēju atrast 20 minūtes katru dienu, piedodiet, tas ir pilnīgi neiespējami. Protams, tas nav neiespējami, bet nu, tas ir tāda atruna. Labi. Sliktāk nabadziņiem klājas tiem, kuriem izdodas atrast šīs 20 minūtes. Jo tad, kad es esmu to atradis, tad manī ir šī te dziļā sajūta, ka nu, tulīt tagad kaut kam vajadzētu notikt, kaut kam vajadzētu būt citādi. Un vēl es teikšu, kaut kas jau arī ir citādi. Bet paradoks ir tajā, ka meditācija tikai tad ir iespējama auglīga. Ja mēs nepārtraukti, gandrīz katrā reizē sev atgādinam, ka visi šie manis pieminētie un vēl nepieminētie meditācijas augļi ir patiešām augļi, kurus mēs neradām, kurus mēs neveidojam ar to, ka mēs meditējam. Tie ir augļi, kuri rodas kā tāds sava veida blakus efekts. Bet tiklīdz šie augļi nostājas mūsu uzmanības centrā vai kaut kur mūsu sirdziļumos iezogas kā mūsu patiesā motivācija. Mēs ne tikai šos augļus nesasniedzam, bet dažkārt mēs nodaram milzīgu postu pašai šai garīgajai praksē. Jo es vēlreiz gribu jums šovakar atgādināt, ka meditācijas laiks nav domāts tam, lai mēs kļūtu par pārcilvēkiem. Tas nav domāts, draugi, lai mēs kļūtu par cilvēkiem, kuri vairs nepazīst, kas ir dusmas, kuri vairs nepazīst, kas ir aizvainojums, kuriem nekad dzīvē nesanāk kļūdīties, jo viņu apziņa ir absolūti savādāka un skaidra un dzidra visos laikos. Tie ir mums priekšstati par sevi. Mums liekas, ka tad mēs esam pilnvērtīgi cilvēki. Un šī ir galvenā lieta, ko es šogad gribu jums teikt. Mums liekas, ka tad mēs esam pilnvērtīgi cilvēki. Un tad mēs esam labi cilvēki, ja mūsos vairs šo sakāves momentu nav. Ja mēs esam tādi maķinīti pārcilvēki. Un mums ir daudz, kas mums sola, ka ja mēs darīsim to un to, mēs būsim pārcilvēki. Un dažkārt mēs tā atdzirdam arī to, kas tiek sacīts par meditāciju. Bet cilvēks ir būtne ar ierobežojumiem un vājībām. Mēs esam būtnes, kas esam pakļautas sakāves iespējai. Un ir labi to sev atgādināt, ka dzīvot tādam, kāds es esmu, pieņemt šo realitāti tādu, kāda tā ir, to nozīmē kļūt par miera pilnu un pilnvērtīgu cilvēku. Es nezinu, vai man izdodas novilkt šo līniju. Tad, kad mēs dzirdam, ka meditācija padara mūs par dziļākiem un patiesākiem cilvēkiem, man liekas, ka lielākā daļa no mums mēs dzirdam, ka tas nozīmē, ka mēs būsim savādāki, nekā mēs esam. Jo ko tad nozīmē būt pilnvērtīgākam un dziļākam cilvēkam? Tas nozīmē...
jo maķinīt būt līdzīgākam eņģeļiem, nevis reāliem cilvēkiem. Bet es gribētu šovakar jums izteikt tādu paradoksu un sacīt, ka mūsu nepilnība ir mūsu pilnība. Kad cilvēkam būt, tas nozīmē būt nepilnīgai būtnei, un es līdz paskaidrošu kādā nozīmē. Un tieši tad, kad tu esi tas, kas tu esi ar visām savām nepilnībām, un tu esi izlīdzis ar šo faktu, tanī parādās šis lielais garīgais ceļš un šī lielā iespēja, kas mums tiek dot, dzīvot ar iekšēju mieru. Tas mans salīdzinājums ir Bībeles tēls, kas man pašu savā laikā ļoti uzrunāja. Proti pats Bībeles sākums, otrā nodaļa, pirmā Mozes grāmatā. Dievs rada pasauli, Dievs rada cilvēku. Viņš izveido cilvēku no zemes pīšļiem, un mēs iepriekšējās nodaļās tur lasam, kā tas viss tur tiek sagatavots, kā tas viss tur notiek, un mēs lasam arī tādu nemitīgu refrēnu, tādu piedziedājumu tam visam, kas tur tiek sacīts, ka Dievs uzlūkoja to visu un redz, tas viss bija ļoti labs. Un no tā ceļās šī teoloģiskā doma, ka, protams, ka tad, kad Dievs mūs radīja, toreiz mūs radīja viņš mūs radīja pilnīgus. Viņš mūs radīja tādus, kādiem mums ir jābūt. Bet mēs esat ievērojuši, kas notiek ar šo nu pat Dieva radīto grēka neskarto perfekto cilvēku un būtni. Mēs lasām, ka Dievs stāda dārzu Ēdenē, paradīzes dārzu. Un tajā viņš ieliek cilvēku, lai tas rūpētos par šo dārzu, dzīvotu tajā. Un Dievs ļauj cilvēkam ēst no visiem dārza kokiem, izņemot no tā, kas ir dārza vidū. Nu, un tālāk jūs jau zināt, ar ko tas viss beidzas. Bet vai jūs esat padomājuši par to? Kad Dievs ir radījis cilvēku, viņš ir labs, viņš ir perfekts. Tādā nozīmē, ka viņam nekas netrūks no Dieva skatu punkta. Bet šim perfektajam cilvēkam izrādās ir šis tas vajadzīgs. Viņam ir vajadzīga vispirms pasaule, vieta, kurā viņš var dzīvot, vide. Pie tam ļoti specifiska vide, kas viņu spēja uzturēt. Un otrkārt šai perfektajai būtnē ir nepieciešams staigāt tur pa to dārzu un ēst no dārza kokiem. Un redziet, mīļie draugi, man toreiz bija tā milzīgi jādomā par to, cik tas tā interesanti ir. Arī pirmajam cilvēkam, arī Ādamam, nu jūs saprotat, tas ir tēls un simbols, arī viņam droši vien šādi tad gribējās ēst. Kā tad tā? Vai tā perfektais cilvēks nav tāds cilvēks, kurš tiek pār savam izsalkumam un kurš nezin, kas ir izsalkums un kurš nezin, kas ir trūkums un kurš nezin, kas ir slāpes? Nē, viņam ir vajadzīgs šis dārs un viņš ēd. Un jūs savātat, cik dzīvi šis tēls? Tas tēls saka to, ka tamēr tik ilgi, kamēr cilvēks ir šajā dārzā, kamēr viņš plūc no šiem dārza kokiem un augļiem, kamēr viņš ēd un apmierina, ja tādā drīkst sacīt šīs savas vajadzības, tik ilgi viņš arī ir laimīgs un pilnīgs. Es gribu norādīt, ka citiem vārdiem sakot, pilnība jau no paša sākuma nav atrodama cilvēkā pašā. Viņš kā izolēta būtne, viens pats, nav pašpietiekams. Viņa dzīves pilnība vienmēr ir meklējama viņa saistībā ar citiem. Ar to, ka viņam ir pieejams kāds avots, kas dod viņam dzīvību, enerģiju un spēku. Vēl savādāk jums pateikšu, Dievs mūs ir radījis, lai mēs ēstu no šiem dārza kokiem. Viņš mūs ir radījis tādus, kuriem ir izsalkums. Viņš mūs ir radījis tādus, kuriem vajag dzert. Viņš mūs ir radījis nepilnīgus,
lai tā pilnība būtu mūsu saiknē ar Dievu, saiknē ar šo dārzu, šo pasauli, kas ir mums apkārt. Tāpēc arī kristieši, piemēram, kad viņi ēd vai taisās ēst, mēdz sacīt galda lūkšanu. Un šī galda lūkšana netik daudz ir domāt, lai tur attīrītu to ēdienu no kaut kādām sliktām lietām un piepildīt ar labām enerģijām. Bet šī lūkšana mums nemitīgi atgādina. Mēs neesam pašpietiekams būtnes. Mūsu pilnība ir tajā, ka mēs varam uzņemt un dot. Nevis mūsos izolēt pašos. Paņem Ādamu, izliec viņu ārpus paradīzes dārza un nekas tur dišs no viņa nebūs. Jūs saprotat ideju? Bet tai pašā laikā tas nenozīmē, ka Ādamam ir problēma. Viņa nepilnība ir viņa pilnība. Viņa izsaukums ir tas, kas liek viņam būt kopā ar citiem. Tas ir tā domāts. Tas ir tā domāts. Lūk, paradoksāls šis ir tēls. Es vienkārši aicinu jūs tā mazliet padomāt par to. Starp citu vēlāk tas tiek vēl attīstīts un apstrādāts, piemēram, Jāņa atklāsmes grāmatā, kas ir Bībeles pēdējā grāmata savukārt. Tur notiek tāda savu veidu atgriešanās atpakaļ ēdenes dārza tēlos un simbolikā. Un tur mēs lasam aprakstīt jauno Jeruzalemi, kas ir ļoti interesants, starp citu. Tas ir dārs, nevairs dārs, bet tā ir pilsēta. Tātad, respektīvi, kas ir dārs? Dārs nav kaut kas pilnīgi dabisks, tas ir kaut kas, kas ir dabisks un reizē, kur cilvēks ir pielicis savu roku. Un pilsēta ir vēl vairāk simbols tam, ka tas ir kaut kas, ko cilvēks dara. Ļoti interesanti, bet šajā pilsētā, jaunajā Jeruzalemē, kur tagad cilvēks ir pielicis savu roku pie radības nākotnes un ir izveidota šī pasaule, tāda, kādu Dievs viņu ir iecerējis. Šajā pilsētā aug dzīvības koks. Mēs visi atceramies, protams, ka tas koks tur stāvēja arī paradīzē. Un tad mēs lasam, ka šis dzīvības koks bija tāds īpatnējs. Viņa lapas, mēs lasam, bija par dziedināšanu tautām. Un ja mēs izlasam rūpīgi šo tekstu, tas nozīmē vienu vienkāršu lietu, ka, nu, tā kā, vai ne, tur kaut kādā dabas dziedniecībā, ja, tevi kāds pušums, kāda brūce, tu tur uzliec virsū lapu, un tā brūce sadzīst. Ļoti skaists tēls, bet tā problēma ir, ka tā ir jaunā Jeruzaleme. Kādas brūces, kādas vainas? Tā taču ir perfekta vieta. Un tad mēs saprotam, draugi, ka perfekta lieta tādā pašpietiekamā nozīmē var būt tikai kristāls. Nu, es tagad pārspīlēšu, bet idejiski. Kaut kas sastinis. Tu skaties uz dimantu, kurš ir noslīpēts un pārlicis palicis pa briljantu, un tu saproti, viņš ir perfekts. Jebkāda izmaiņa šajā kristālā, samazinās viņa vērtību. Tas būs defekts. Esam jaunajā Jeruzalemē, neelpojam un nekustamies. Kā tik kaut kas nenotiek. Milzīgi skaistu stikla priekšmetu veikals. Ja? Nepārvērtīsimies par ziloņiem. Ja? Šis lielais aicinājums. Viss ir perfekti. Viss ir... Nē. Tad mēs nevaram dzīvot. Bet, ja mēs dzīvojam un ja mēs kustamies, mēs varam sadurties, mēs varam nonākt dīvainās situācijās, ja mēs kaut kur ejam, mēs varam kaut kur nokrist, ja mēs kaut kur ejam, mēs varam aiziet nepareizā virzienā, ja mēs kaut ko darām, mums var kaut kas nesanāk. Un tāpēc tur aug koks, kur lapas visu dziedina. Tas ir, kas ir šis tēls. Jaunā Jeruzaleme nav vieta, kurā nav problēma, kurā nav izsalkuma, kurā nav grūtība, kurā nav nekā... Nē, nu, labi. Tūlīt runāsim par to. Zināmā mērā tā ir. Bet tā ir vieta, kur tās problēmas tiek risinātas, tas izsalkums tiek remdēts, tās slāpes tiek mazinātas, izbeigtas. Tas ir, kas ir. Pilnība
ir nevis tajā, ka nekas nenotiek, bet tajā, ka ir avots, no kur mēs smeļam spēku, aizvien iet uz priekšu. Un redziet, es uzskatu, ka šis ir labs tēls, lai mēs saprastu, ko nozīmē meditācijas ceļš, ko nozīmē mūsu saikne ar Dievu, ar Jēzu. Meditācija nav metode, ar kuru mēs varam tikt vaļā no nepieciešamības būt kontaktā ar dzīvības koku. 3 gadi pareizes meditācijas, un tev nevienu vairs nevajag. Tu vienkārši ej un dari, ko gribi. Brūču nav, slāpju nav, ūdenī negrimst, ugunī nedeg, cilvēks ir kļuvis. Perfekts. Fantāzijas, jā, ne realitāte. Un tāpēc meditācija nav veids, kā Ādamam kļūt neatkarīgam no Edens dārza, kā viņam pārstāt ēst no dārza kokiem. Bet meditācija ir brīdis, kad es uz brīži, uz mirkli atgriežos, ja tā drīkst sacīt šajā ēdenē. Saplosīts, bieži vien iztukšots, savās ikdienas gaitās daudz ko pieredzējis, es nāku pie avota. Es ļaujos Dievam. Tieku paēdināts, tieku ārstēts, kaut ko piedzīvoju. Un es dodos atpakaļ. Es dodos dzīvot pasaulē, kas ir man apkārt. Un atkal šī ēšanas lieta mums ļoti labi to parāda. Ja? Tu nevari paēst visam mūžam. Nav tāda ēdiena, kas padarītu mūsu pašpietiekams. Jūs teiksiet, o, bet Jēzus runā kādā vietā Jāņa evaņģēlijā. Proti, konkrētā vietā, tad, kad viņš runā ar samarieti pie akas, Viņš lūdz, vai ne, lai viņi iedod viņam ūdeni, un viņi saka, nu, viņi iedod viņam, cik mēs varam saprast, un tā, un tad Jēzus viņai saka, ja tu zinātu, kas tas ir, kas ar tevi runā, tu viņam lūgtu, un viņš tev dod dzīvo ūdeni. Un tas ūdens kļūtu par dzīvā ūdens avotu tevi, tev vairs neslāptu. Tas ir ļoti interesanti. Jēzus runā par avotu. Mūsos, iekšēju avotu, avotu, kas ir vienmēr pieejams un tāpēc viņai neslāpst. Nevis viņš viņu pārvērš par būtni, kurai nevajag dzert, bet viņš viņai dod ūdeni vienmēr. Viņš viņai rāda avotu, kas ir pieejams vienmēr un tas viņu padara. Par cilvēku, kas nepazīst slāpes, ja tā var teikt. Slāpes ir remdējamas. Un tāpēc to nav, ka viņas ir remdētas. Bet tās ik pa brīdiem es gribētu sacīt uzrodas, un tas pieder pie mūsu dzīves. Bet mūsos ir avots, kas tās remdē. Un redziet, es gribētu jūs aicināt šai vakarā vienkārši kaut kā ļoti līdzīgi domāt par mūsu garīgo ceļu. Priekš manis tas ēdens tēls ļoti labi palīdz pret egoismu. Tādā nozīmē, ka es saprotu arī, ja man izdotos atgriezties ēdenē vārda burtiskā nozīmē, es vēl ar vienu būtu atkarīgs no Dieva, no šī dārza, no tā, ka man ir uzdāvināts un tiek uzdāvināts tas, kas man ir vajadzīgs. Lapas manām brūcēm, augļi, lai es tiktu paēdināts. Un tas man ļauj saprast, ka es esmu cilvēks. Un, protams, manā dzīvē ir un būs sakāves. Un man nevajadzētu iedomāties, ka meditācija ir tehnika, kura ar laiku padarīs sevi lieku. Padomājiet par to. Ir cilvēki, kuri ir slepenībā tā domā. Vot meditēšu kādu laiku, ja? Un... Būs. Un, acīm redzot, tad es varēšu tā kā plus minus nemeditēt vairāk, jo, nu, es būšu apgaismota būtne. Es būšu kaut kas pilnīgi cits.
Bet mēs saprotam, ka tā gluži tas nav. Meditācija ir ceļš. Tā ir, kā daudzi autori saka, nevis tehnika, bet disciplīna. Proti, tas nozīmē, tātad tas ir nevis paņēmiens, kurš ir vajadzīgs, lai mēs uzkāptu trešajā stāvā, un tad mēs tās kāpnes varam nomest lejā un sacīt, nu, fuh, par laimi mums vairs viņas nevajag, jo mēs esam sasnieguši rezultātu. Bet meditācija ir šis ceļš. Domājiet par to tādās kategorijās. Un ja kāds jums saka, kā tu vari dusmoties, ja tu esi jau gadu meditējis, vai kā var tā būt, ka tu vēl ar vienu esi brīžiem nobijies, tad saka, tas ir tikai dabiski. Mēs visi tādi esam. Un tas viss mums tikai atgādina, cik ļoti mums ir vajadzīgs tas avots, kas dod mums spēku izturēt šo mirkli, kas var mūs šajā brīdī savākt. Šajā brīdī dziedināt un ļaut mums dzīvot. Tas ir ceļš visa mūža garumā. Un tas ir ceļš, kurā mēs ļaujam sev būt tādiem, kādi mēs esam. Un pilnību meklējam nevis pie tā, ka mēs esam un būsim un kļūstam citādāki. Bet mūsu pilnība ir tajā, ka mums ir aizvien skaidrāka, vieglāka, ātrāka, pazīstamāka pieeja pie tā avota, kas tur dziļumos verd un dod ēdienu un dzērienu un dziedināšanu mūsu garīgiem cilvēkam. Un es domāju, tā ir liela dieva gudrība. Tāpēc, ka šīs sakāves situācijas, kurās mēs nonākam, ir tās, kas satricina mūsu egoismu. Mūsu egoists Mūsu dabiskais egoists saceļās. Kā? Dievs! Nu, tas apmēram tā. Dievs, es jau 32 gadus katru dienu ēdu, un man vēl gribas ēst. Jūs saprotat? 32 gadus, trīsreiz dienā. Es ēdu un ēdu. Un man gribas ēst. Piedodiet, bet tur ir kaut kas tajā visā, kad Dievs viņu ielika tajā ēdens dārzā. Un es saprotu vēlreiz, ka meditācija, protams, mūs padarīs maķinīt citādu. Bet tas būs tieši tāpēc, ka mēs būsim pēduši regulāri, ka mēs zināsim šo ceļu atpakaļ. Nevis, ka dzīve mūs nevar izsist no sliedēm, bet ka mēs varam atgriezties tajās pēc iespējas ātrāk. Tieši tāpat, kā tas notiek pašā meditācijas laikā. Ja kāds domā, ka reiz būs tāda meditācija, kad nekad tev neradīsies blakus domas, nu, mēģiniet, cīnieties, strādājiet pie tā. Bet meditācijas pilnība ir tajā, ka es ātri atgriežos atpakaļ. Tik ātri, ka neviens to nepamana. Un es jau esmu atpakaļ tajā punktā, no kura bija nomaldīts. Nu, lūk, tā kā es gribu jūs šovakar mierināt, draugi, ja kādam ir pazīstama tāda lieta kā sakāve, tāda lieta kā grūtības, es pieņemu, ka daudziem no jums jūs vairs nezināt, kas tas ir, bet ja kāds tomēr to zina, tad ar visu to, viss ir kārtībā, jo tas ir, ko nozīmē būt cilvēkiem. Un mūsu pilnība ir tajā, ka tādi, kādi mēs esam. Mēs dzīvojam un mēs apliecinam Dievu. Mūsu pilnība nav tajā, ka mēs būsim un esam kaut kas cits. Mūsu pilnība ir tajā, ka mēs esam tādi, kādi Dievs mums ir radījis. Labi, bet kādu minūtīt, dažas minūtītes jūs jautājumiem lūdzu. Droši. Jā. Ēdens, piedošana vēl ir pasaka, lūdzu sāk. Jā, jā. Nē, nu, ēdens dāsts, es domāju, tika ēdens dāsts mums parāda, ka cilvēks ir būtne, kas nav pašpietiekami, vēlreiz atkārtoši. Un ka tas ir nevis grēka rezultāts, bet tas ir mūsu esības aspekts.
Nu, it kā jau pašsaprotama lieta, bet mēs to aizmestam. Mūsu normālais egoistiskais prāts izolē mūs no apkārtējās pasaules un padara mūs par kaut ko pašsaprotamu. Un tad mēs mēģinam sevi kaut kā opozicionēt un rādīt opozīcijā visai pārējai pasaulē. Ēdens dāvāns mums atgādina, mūsu pilnība ir mūsu atvērtībā un saistībā ar Dievu un ar viņa doto radību. Tur ir mūsu pilnība. Un tāpēc nemeklēsim pilnību sevī tādā izolētā nozīmē, bet meklēsim pilnību sevī tajā, ka mēs zinām šīs pieejas. Ja? Ka mēs saprotam, kas ir tas, pie kā mums ir jāiet, tad, ja mums sāp, tad, ja mums ir izsalkums, tad, ja mums slapst. Tā ir mūsu pilnība. Zināt avotu. Pazīt avotu. Jā, droši. Es varbūt maķinīt iekšēji sarautu, jo stanī brīdī, kad tiek sacīts, ka meditācija nav līdzeklis kā mainīties. Es saprotu, ka es radīju šobrīd varbūt tādu bišķītiņu iespaidu, un tas bija apzināti tā. Tā vienkārši vai mazliet es sākumā mēģināju teikt. Pārmaiņas ir kā augļi, kas aug, bet mēs rušinamies pa zemi. Tā ideja tāda, vai ne, tur tas mūsos, tas koks tur ir. Un mēs, ko mēs varam darīt, lai viņš augtu? Mēs tur apkārt viņam staigājam, aplaistam zemi un tur vēl kaut ko pakaplējam. Nu, nezinu, koku ne, bet, nu, nezinu, kaut ko mēs tur kādu augli vai dārzeni gribam izaudzēt, tad mēs tur tai savā dārzā darbojamies tādā veidā. Un varētu teikt tā, mīļais draugs, bet ko tu dari? Tev tie tas augs būtu jāaudzē, tev tur būtu viņš jāstiep lielāks un varbūt tu tur varētu kaut kā viņam tur iepūst kādu tur krāsvieliņu, lai viņš ātrāk sarkans paliek. Bet tas ir tas paradoks. Tu skaties pilnīgi citā virzienā un dari kaut ko vienu un auglis attīstās kaut kur citur. Un tāpēc es teiktu tā, meditācija maina mūs. Meditācija maina mūs. Kādā nozīmē? Cilvēks no malas redz, ka mūsu dzīvē sāk notikt lietas citādi. Un kāpēc? Tāpēc, ka mūsos, meklējot mums nevis savu pilnību, nu tā sevis uzlabošanas nozīmē, bet meklējot šo nepārtraukto pieeju pie avota, kur es ļauju šim avotam darboties, kur es ļauju lietām notikt tādām, kādas viņas ir. Tas avots caur mani, tas ūdens, ko es uzņemu, tas ēdiens, ko es uzņemu, tas nes augļus. Tas rada visādas lietas manā dzīvē, kuras nebūtu tur, ja es staigātu apkārt izsalcis, izslāpis un vienās vienīgās brūcēs, nezinādams, kur es to visu varu dziedināt. Tāpēc es sacītu tā, ka nav jau nepareizi, vēlreiz teikšu, sacīt, ka piemēram, lūkšana maina mūs. Bet es aicinu domāt, tad šai gadījumā atkal paslēpties zem šī pāda lūkšana ļoti skaidri. Lūkšana maina mūs. Jā, bet tikai ne tādā nozīmē, kā es atkal esmu lasījis dažās vietās, vai ne, ka lūkšana mūs maina. Nu, to saprot, nu, tādā nozīmē, ka tagad, nu, es tur kaut ko tur koncentrējos un tas izrādās, kas ir lūkšanas uzdevums. Kas ir lūkšana? Lūkšana nodibina saiti ar Dievu. Tas, kas mums maina, ir Dievs. Nē, lūkšana. Nu, otrs puses, jā, nē, nu tā ir lūkšana, kas mūs maina, jo, ja mēs nelūksim, tad nenotiks tā saites nodibināšana ar Dievu. Bet tas, ko es šovakar gribēju sacīt, ir, ka, ja tu saproti lietas būtību, tad tu saproti, mans uzdevums nav mērīt ar termometru, cik es esmu perfekts. Mans uzdevums, ja es gribu kaut ko mērīt, ir, tad cik bieži un cik ātri un cik skaidri es atrodu. Pieeja pie šī avota. Jo es zinu, ka man nevajadzētu no sevis gaidīt brīnumu. Ja kaut kas manā dzīvē labs notiek, tad tas ir tāpēc, ka tie augļi, ko Dievs man ir devis, dod man spēku un ļauj man kaut ko šajā dzīvē sasniegt un izdarīt. Un tāpēc es sacītu tā, ka tas transformācijas process ir, bet šeit es
mēģināja ilustrēt, manuprāt, ļoti svarīgu, nu, ja tā var teikt, pat psiholoģisku un garīgu gājienu, es atļautos tā viņu nosaukt, ar kuru mēs apspēlējam lielā mērā un varam apspēlēt šo lielo risku, ka mūsu garīgā praksa ir mūsu egoismu nostiprināšana. Ka faktiski mēs meditējam nevis, lai atrastu Dievu, nevis, lai pieņemtu sevi, bet mēs meditējam, lai būtu kaut kas cits, nekā mēs esam. Un saprot, vēlreiz teikšu, kaut kādā mistiskā nozīmē, jā, meditācijai būs rezultāti. Bet, ko es vēl gribu teikt, ja viss būs pareizi, tad iespējams, ka tu būsi pēdējais, kurš tā milzīgi to tā ļoti skaidri jutīs. Kāpēc? Tāpēc, ka kļūstot vērīgāks un redzot visu to situāciju, tu būsi aizvien skeptiskāks pret visu to, ko tu tur vai ne labu dari un kāds tu tur brīnišķīgs cilvēks esi. Tu pamanīsi daudz lietas un tu redzēsi, nu, ka tas viss nav nemaz tik labi. Tāpēc es teicu, ka labāk ir, ja kāds no malas to redz. Un viņš saka, kā tu esi pārvērties. Un tu saka, nu kā, tad es jau neko. Un tas ir tas labākais, kas var būt. Bet tu zini, kas ir tavs ceļš. Un es zinu, cik tā ir sāpīga pieredze, jo saprotat, kādreiz izdodas. Es pat teikšu tā, ka kādreiz mums pašiem par ļaunu nāk, mums izdodas dzīvē tādi periodi, kuros liekas, ka mēs esam kaut ko baigi sasnieguši. Nu tā, ka nu, mēs tiešām esam tikuši visam pāri. Un tas ir bīstamākais laiks, jo tad mums sāk likties, ka fuh, vai ne, mēs esam tagad paēduši, mēs esam tagad stipri. Bet tad nāk tas lūzums atkal. Kad es saprotu, es esmu tikai cilvēks. Esmu ierobežots. Un tas ir brīdis, kad es eju atpakaļ pie meditācijas būtības. Tāpēc es teiktu tā, no manis paša, mans uzdevums rušināt zemi. Tas ir Dievs, kas no tās zemes izaudzēs to kas nu viņš tur ir, ko nu viņš tur izaudzēs. Ja? Es viņu nevaru izaudzēt. Es varu vienkārši rušināt zemi. Nodrošināt apstākļus, lai tam augam ir viss nepieciešamais, ka viņš var augt. Un tieši tāpat tas ir ar mūsu dvēseli.